Vai jūs varētu aptuveni iedomāties, kurš tieši pasaules čempionāts pēc kārtas jau šobrīd tiek aizvadīts hokejā? Un izrādās 82. Protams, laika gaitā hokejs ir diezgan lielā mērā mainījies, tāpat arī ekipējums. Un ekipējums, protams, ir ļoti svarīgs tāpēc, ka tas tieši pasargā spēlētājs no zilumiem, traumām un dažādiem lūzumiem. Kanādā Monreālā pirms vairāk nekā 143 gadiem notika pirmā hokeja spēle iekštelpās. Bet mūsu jautājums ir, kā ir mainījies hokejistu ekipējums? Pirmajā organizētajā hokeja spēlē spēlētājiem bija tikai slides, koka nūjas un formas krekli. Tomēr drīz vien spēlētāji saprata, ka šajā visai agresīvajā sporta veidā ir jādomā arī par aizsardzību. Pirmie bija kā to tā dēvē paucu sargi. 1891. Gadā tie bija sāka lietot, bet savukārt 1920. Gadā tikai ķiveres sāka lietot. Te mums ir vārdsarga ķivere pirmā. Šādas ķiveres izmantoja ap 1940. Gadu. 1940. Gads. 1970. Gads. 1980. Gads. Un mūsdienas. To, ka aizsardzībai jāpievērš arvien lielāku uzmanību, noteica tas, ka vecās koka hokeja nūjas kļuva krietni vien modernākas, un ar tām varēja krietni spēcīgāk mest ripu. Pirmkārt, noteikti, kad svars un arī pats liekums, kas agrāk neļāva to ripu pacelt tik augstu virs ledus, lai varētu, piemēram, iemest tajā devītniekā vārtu, un arī tehniski nevarēja spēlētājs to ripu tik ļoti labi savaldīt, kā ar nūjām, kas ir tagad, kuras ir vieglas, kuras ir pieejamas ar principā jebkādu liekumu, kādu spēlētājs vēlās. Visbiežāk no ripas metiena cieši vārdsargi, tieši tāpēc viņi ir arī vislabāk apbruņoti. 1903. Gadā vārdsargi sāk izmantot kājsargus, 1930. Gadā jau izmantoja beisbola ķērājcimdu. Dažus gadus vēlāk spēlētāji jau bruņojās ar elkoņu un plecu sargiem, kas bija no ādas, bet ap 50. Gadiem sāk izmantot plastmasas un stikla šķiedras sargus. Principā, tiklīdz kā hokejisti biežāk guva traumas, tā arī ieviesa dažādus jauninājumus. Viss ir kļuvis arvien vieglāks un vieglāks, un visi vārdsargi mūsdienās dod ieteikumus, tāpat arī spēlētāji. Viņi dod ieteikumus uz ražotājiem, un ražotāji ņem vērā to un sāk likt kaut ko vēl klāt. Formās visās, lai viņiem būtu ārtāk, lai spēlētājiem būtu ārtāk, lai vārdsargiem būtu ārtāk. Šobrīd mēs esam tik tālu attīstībā jau aizgājuši, kad skanējam kāju un izvēlamies slidus. Lai arī ekipējums ir kļuvis daudz drošāks, tomēr bez traumām sportisti neiztiek arī mūsdienās. Hokejs paliek ātrāks, dinamiskāks, un ar to es domāju, ka viennozīmīgi traumas ir vairāk, jo agrāk nebija tik daudz spēļu skaita. Aizsargu un uzbrucēju pilns ekipējums svar aptuveni 10 kg, bet vārdsarga bruņas ir aptuveni divas reizes smagākas. Bet kaut arī tehnoloģijas attīstās, tik un tā mesties ripas ceļā bieži vien ir ļoti sāpīgi.